Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētki – tas ir īpašs, pārsteigumiem un aizraujošiem notikumiem piepildīts laiks, kad Latvijas izglītības un kultūras iestāžu interešu pulciņu un grupu dalībnieki, bērni un jaunieši reizi 5 gados vienojas kopīgam mērķim – saglabāt valsts nacionālo identitāti un pierādīt visai pasaulē, ka tieši Latvijā jau izsenis kultūras, mākslas un vēstures tradīcijas tiek nodotas no paudzes paudzē. Piedalīties jau 11. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkos gatavojas arī Jēkabpils bērni un jaunieši. Šobrīd 7 koru, Jēkabpils pamatskolas zēnu kora Tērcītes un 5. līdz 6. klašu kora Kā putni, 3. vidusskolas zēnu kora Dinamika, 5. līdz 8. klašu kora Lai skan, kā arī vidusskolas jauktā kora Triole un valsts gimnāzijas 7. līdz 9. klašu kora Skanda un jauktā kora Ritums dalībnieki aktīvi piedalās lielajos kopmēģinājumos. Šodien vispār Jēkabpils skolās ir sporta diena, un es par to domāju, ka, piemēram, ja pārējie bērni pēc stundām dodas uz mājām, tad meitenes nāk uz kori un dziet vairākas stundas, un arī šodien daudzām meitenēm gribējās iet uz sporta dienu, jo tur bija ļoti jauki izdomātas dažādas sacensības, bet, nu, kā redzējāt, arī tās, kurām bija mutiskais eksāmens, vēl atnāk, paspēja atnākt uz kori, un... Es domāju, ka bērnus vienkārši vajag iedvesmot, vajag viņus saprast, arī viņi nogurst, arī viņi ir noguruši, bet ja skolotājs pats ir optimistisks, tad arī bērnus var iedvesmot, un arī jūs redzējāt, ka viņi arī pavēlkās līdzi. Manuprāt, skanēja diezgan labi, neskatoties to, ka mēs bijām mazāk nekā pabūt parastos, nu citos dienāli mēģinājumus, kas mums ir bijuši šī gada laikā, un kopumā jā, esmu apmierināta padarīto. Kā tev? Jā, manuprāt, skanēja diezgan labi. Dažas vietas varbūt vēl vajadzēja patīrīt, bet nav laika. Manuprāt, veicās ļoti labi. Visas dziesmas, kas bija jāizdzied, mēs izdziedājām un izdziedājām ļoti labi. Lielu atdevi, manuprāt. Tiešām veicās labi, skanēja kopumā labi un man patika ļoti. Interesanti. Nē, nu, īstenībā kā ir ļoti labi. Tā saliedējāmies kopā, īstenībā visi kori. Bija jautri. Bija patīkami dziedāt augšā, sadziedāties. Kā atzīmē bērni un jaunieši, mēģinājumu laikā ir svarīgi ieklausīties profesionālo pedagogu viedoklī, jo tas palīdz uzlabot kora kopējo skanējumu un meistarību. Tā kā koriem svarīgi ir arī skatēs iegūtie rezultāti, šajā mācību gadā koru mēģinājumu skaits palielinājās, kā arī tika nodrošināti kopmēģinājumi svētku virsdirigentu vadībā. Ja runājam par skolā, ja, kā mēģinājumi notiek skolā, nu skolā mums ir mācības stundas. 5. un 8. Klašu korim 3 mācības stundas nedēļā, vidusskolas jauktajiem korim 4 mācības stundas nedēļā. Nu, bet šajā gadā vēl bija katru mēnesi kopmēģinājumi, kas mums notika, kur piedalījās visi Jēkabpils pilsētas un apakārtējo novada kori, kur tika pieaicināti virsdiriģenti. Nu, un tādu šefību par mums uzņēmās Edgars Vītols, kurš piedalījās 3 kopmēģinājumos bija atbraucis arī virsdriģents Arvīds Platpers, bija atbraucis virsdriģents Kaspars Ādamsons. Ja? Nu, un tad bez šiem te kopmēģinājumiem tagad tad obligāts nosacījums, ka notiek šie te noslēguma svētki Jēkabpils pilsētā. Ikviena kora panākuma atslēgu veido tā vadītāja spēja izveidot patiesi draudzīgu, uzņēmīgu un radošu kolektīvu, lai gan liela nozīme ir arī ne tikai komandas darbam, bet arī katra skolēna individuālajām spējām un pat koru skanīgajiem nosaukumiem. Pirmais nosaukums, lai skan, es pat, ja tā mēģinu atcerēties, tad šis nosaukums radās pirms iepriekšējiem skolēnu dziesmu un deju svētkiem, jo mums nebija savas identitātes. Un tad rīkojām konkursu meiteņu vidū, lai būtu tāds skanīgs nosaukums. Un konkursā uzvarēja šis te nosaukums, lai skan, jo atbildi visiem nosacījumiem. Tātad
tāds nosaukums, kur gājienā viņu varētu skandēt, ja, kā tāds saukli, kā moto. Un, protams, viņš ir skanīgs un skolēniem patīk, jo varbūt nav kaut kāds noteikts, noteikta lieta, ja, bet tas ir šis nosaukums, manuprāt, būs aktuāls vienmēr. Skolēni mainīsies, paudzes mainīsies, bet nosaukums ir aktuāls. Un triolē arī ir sava vēsture. Triole ir no mūzikas teorijas viedokļa, ir trīs vienāda garuma notis no šī ilguma. Nu, kā tad ir skolā, vidusskolā, ir trīs mācību gadi, desmitājs, klase 11, 12, tālāk. Vienmēr visos laikos ir bijis tā, ka šo kori ir vadījuši divi skolotāji, tātad tas jau ir divi, un trešais divi vadītāji vien nebūtu nekas, ir vajadzīgs arī koris. Tātad trīs vienādi nozīmīgas, nu, varētu teikt, personas vai trīs vienādi nozīmīgas lietas. Nosaukums bija radies kaut kur kādā 2000. Gadā. Tas vienkārši bija tāds konkurss izsludināts korim, un es zinu, ka Latvijā ir vēl viens koris ar šādu nosaukumu skanda. Es pat nemāku to pateikt, vienkārši mitenīm iepatikās, un tāds mums nosaukums manas skandiņas. Parasti A grupā dzied tikai mūzikas klaša bērni, bet šogad sakarā ar dziesmu svētkiem bija tik ļoti liela interese, ka meitenes nāca un gribēja dziedāt arī no klasēm, kurās nemāca padziļināti mūziku. Tāpēc īstenībā mans koris pašlaik sastāv pusē uz pusi, gan mūzikas novirziena bērni, gan bērni, kuros nemāca padziļināti mūziku. Sākumā koris, kad sāka gatavoties dziesmu svētkiem, tās bija 65 meitenes, es biju izmisumā, likās, ka ļoti daudz, bet no zināmu iemeslu dēļ, varbūt kora kavējumu dēļ mazlietiņi sastāvs ir samazinājies, bet no šobrīd 50 meitenes ir, kuras dziedās. Koris ir diezgan saliedēts, jā. Jā, mēs zinām, uz ko mēs varam, un mēs arī uz to tiecamies vienmēr. Ritums, hei! Mums koris ir diezgan pozitīvs, aktīvs. Korim milzīgs potenciāls dziedāt, ja mēs saņemamies bez baigi labi, varam. Dziesma – tā ir mūsu sirdslieta un lieliska iespēja paust savu prieku un pozitīvo noskaņojumu apkārtējiem, uzsver koru dalībnieki, kuru ikdiena ir ļoti cieši saistīta ne tikai ar dziedāšanu, bet arī ar dažādu instrumentu spēli. Mani pamudināja dziedāt korī tāpēc, kad es eju mūzikas skolā un es pats eju dziedāt pie skolotājas mūzikas skolā. Un es arī korī dziedu. Un jā, man tas ļoti patīk. Jā, tas ir forši. Nu, sākās tā kā viss ar klavieriem. Tad aizgāju uz mazo kori, tur sāku dziedāt. Un tad man ielika lielajā kori. Nu, tā. Viss sākās ar ansambli, tad, nu... Es, kad vēl, nu, es ar viņu gāju vienā ansamblī, un tad viss tas sākās. Sākumā es nemācēju īsti tik labi dziedāt, pēc tam mēs jau bijām superpuikas, un tad es no pirmās klases sāku iet korī. Mēs braucām uz CSI, dziedājām, un jā, mēs braucām pa visādām Latvijas pilsētām. Es dziedu jau kopš pirmās klasītes visādos koros, ansambļos, tāpēc tas jau ir tā iegājies savādāk, un es neprotu tā dzīvot. Tāpēc, ka tas ir interesanti un skolā kaut kā sevi jānodarbina brīvajā laikā, lai nebūtu garlaicīgi un jāapmeklē kaut kas tāds. Man liekas, ka pašsaprotami ir dziedāt korī. Jo liekas, ka viss savā laikā ir dziedājuši. Kaut kādā korī vai dejojuši un kaut ko. Jā, tad ja nedejo, nu dzied vismaz korī. Nu, tas ir mans, varbūt. Sanāk, un kāpēc ne. Koncerts – tas ir liels pārbaudījums gan koriem, gan to vadītājiem. Jēkabpilieši gan ir pārliecināti, ka katra uzstāšanās publikas priekšā ļauj gūt daudz lielāku pārliecību par sevi un ieguldīto darbu priekšnesuma izveidē. Šobrīd jaunieši un koru vadītāju skatuves jūtas brīvi un ir gatavi dalīties ar dažiem būtiskiem veiksmīgas uzstāšanās pamatprincipiem. Labam dziedātājam jābūt ļoti uzmanīgam. Labam dziedātājam ir jābūt iejūtīgam ar ļoti lielu un stipru gribas spēku. Parasti lielākā daļa, vai nē, es neteikšu lielākā daļa, bet viena daļa skolēna domā tā, es atnāku vienreiz uz mēģinājumu, ai, man nav interesanti. Interesanti ir tikai tajā procesā, kad jau process ir beidzies, tas ir uz meža parka estrādes, un arī ne mēģinājuma laikā, bet tajā koncertā. Bet lai tu nonāktu līdz tam gala mērķim, tev ir ļoti daudz jāstrādā. Monotons, es teiktu tā, tiešām apnicīgs darbs,
Un tas ir, tā ir viena no tādām īpašībām, kas trusciņ mūsdien jauniešiem pietrūk, šī pacietība, šis te pedantisms, nu tāda uzmanība, ja, un tā, koris, manuprāt, attīst visu šīs te rakstura īpašības. Jāmāk labam dziedātājiem tas ir dziedāt labi un uzvesties labi skatās. Jā, labam dziedātājiem. Nu, visi, piemēram, kaut kādi mazi bērni domā, ka labam dziedātājiem būtu viegli jādzied publikas priekšā, bet tas nav tik viegli. Ir jāieņem pareizi elpa, jāzina mūzika, ir arī jāiet uz solfeģo stundām. Jāpazīst notis. Jā, atslēgas, un tas viss ir vajadzīgs tikai, lai nodziedātu dziesmu. Koru pārstāvji šī gada Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku koru repertuāru vērtē atzinīgi, lai gan atzīst, ka dažas no lielkoncertam gatavotajām dziesmām ir īpaši tuvas. Stūri stūriem patīk, lai gan tā ir skaitās visgrūtākā dziesma, bet ļoti patīk. Nu, tīri mūzika ziņā un tā, tad ir labi izstrādāt. Protams, Saule Pērkons Dalgo, tā ir kā tāda klasika. Paši skaistākos vārdus. Jā, paši skaistākie vārdi ir skaistās. Tas tās kā top 3 varētu būt. Varētu būt mana dziesma tikai tā. Ar kalniem pāri. Visas dziesmas kopumā patīk dziedāt. Mums visas ir foršas. Tās ir tās populārākās, tās aktuālākās, tās arī ir tās mīļākās. Ir ļoti sarežģītas dziesmas un ir tās dziesmas, kas ir populāras un kas skolēniem ļoti patīk. Tad es vērtētu tā. Bet kopumā man liekas šo dziesmu svētu, skolēnu dziesmu svētku repertuārs ir ļoti interesants, daudzveidīgs. Un šodien varēja mēģinājumā redzēt jau pēc skolēna acīm, ka viņiem patika. Un tas ir galvenais. Galvenais, lai patika skolēniem. Un ja patiks viņiem, tad patiks arī klausītājiem. Ļoti skaists. Es zinu, ka dziesma par jautājumu tiem, kas rāpo, tiem, kas lido, es pati dziedāju bērnībā dziesmu svētkos. Un man bija liels prieks, ka šī dziesma atkal ir parādījusies. Nu, tās, man liekas, tiešām šogad ir pašas skaistākās dziesmas. Man arī ļoti patīk Kārļa Lāča cikls, ko bērni ar lielu entuziasmu, kur bija uzdevums arī skolotājiem. Pat skolotāju sākumā nevarēja to ritmu izsist. Es arī mācījos, pati līdz es varēju to apgūt. Skaidrīte Pugača koris Kanda vada jau 33 gadus un 15 no tiem koris ir veiksmīgi startējis arī koru konkursa finālā. Arī šogad abi Jēkabpils valsts gimnāzijas kori, jauktais koris Ritums un 7. Līdz 9. Klašu koris Skanda ir guvuši panākumus un piedalīsies koru konkursu 3. Kārtā finālā. Tas ir nežēlīgs darbs, jā. Tā gatavojoties dziesmu svētkiem mēs dziedājām tiešām 6 stundas nedēļā. Un, lai piedalītos kuru finālā, tad ir perfekti jāapgūst viss repertuārs, jo izloze notiek pēdējā brīdī, un tad vairs neko nevar paspēt izdarīt, jā, tiešām nav pamatu. Nu, ir jāpriecājas, ka mans kuris ir jau šobrīd apgūvis visas dziesmas no galvas, un tāpēc mēs droši varam braukt uz lielo estrādi. Jā, finālā kori, nu tie ir paši labākie. Godīgi sakot, man šodien pārņēma jau emocijas pirmajā dziesmā, kad iedziedājās visi kopā. Un, nu, īstenībā tās emocijas, man liekas, izstāstīt nevar. Arī toreiz es ļoti labi atceros šo gadījumu 2000. Gadā, kad es apmēram jau uzzināju, ka mūsu koris ir ticis uz finālu un ka mūsu korim ir pirmā pakāpīte. Un tad es vienkārši staigāju pa Meža parku un raudāju, jo, nu, tas ir tāds gandarījums pēc tik ļoti nežēlīga darba, ka tu redzi, ka tomēr tas ir izdevies un ka viss tā aizstrāde skan kopā. Daļa Jēkabpils pilsētas bērnu un jauniešu pirms 5 gadiem jau ir piedalījušies dziesmu un deju svētku norisē, bet citiem tā būs pirmā pieredze, tāpēc šobrīd skolēnu gaidas raksturo plaša emociju dažādība. Gribas tās emocijas, visu, ko tu sajūti, ka tu dziedi ar visiem kopā un viss skan. Man šie būs pirmie dziesmu svētki vispār kā tā, tāpēc arī ļoti gribētu, jā. Sagaidu. Es nezinu, vēl lielāku pieredzi varbūt tas, ka
tā jau mēs, kā dziedāt jauktā korī ar tik daudz cilvēkiem, nu, tas ir jau tā kā ļoti nu, pamācoši būt vokālā ziņā, un tas, kas būs vēl vairāk cilvēku, kad tas viss ir jādara ātri un kvalitatīvi, un tā, lai pašam patīk. Un tas prasa daudz laika un daudz darba, taču beigās, kad tas viss notiek, es gaidu to gandarījumu, es sajūtu tādu iekšēju tā, tauriņus un tam līdzīgi. Bijām dziesmu svētkos, bija tiešām interesanti, jauna pieredze, es nezinu. Tas bija vairāk jautri nekā skaisti, solis atkārtojos. Un, jā, bija forši. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētki vieno ne tikai dziedāt gribētājus, bet arī tos skolēnus, kuru sirdī tuvāka ir deja. Un lai arī Rīgā svētkos dunētu un rībētu krāšņas tautas dejas, Jēkabpils pamatskolas, valsts gimnāzijas, trešās vidusskolas, bērnu un jauniešu centra, kā arī Krustpils kultūras nama un Jēkabpils tautas nama bērnu un jauniešu deju kolektīvu dalībnieki cītīgi gatavojas lielkoncertam, apmeklējot intensīvus mēģinājumus un treniņus. Sasiet, cik sen jau dejojat? Es dejoju 2 gadus. Es arī 2 gadus. Kas ir pats foršākais, interesantākais dejā? Ka mēs varam piedalīties viskaut kādos koncertos un dabūt balvas. Es ļoti priecājos, ka es piedalos vispār dejošanā. Deju kolektīvu vadītāji ir pārliecināti, ka šī gada dziesmu un deju svētku programmā iekļautās dejas ir mūsdienīgas un katrai vecuma grupai atbilstošas. Lai dejas soļi un kustības būtu precīzas un koncertu laikā veidotos skaisti deju zīmējumi, liela nozīme ir tieši pedagogu profesionalitātei, stāsta deju kolektīvu dalībnieki. Ko ir jāmāk labam dejotājam? Kam jāseko līdzi? Jāseko līdzi, nu, jāseko, ko skolotāji saka. Jāsako, ko skolotāji saka, un jāsako soļiem līdzi, lai skolotāji nedusmotos. Ko jums skolotāji ir tāda iemācījusi? Vai kāda viņa ir? Viņa ir forša, viņa mums nāca viskal kādas dejas, viņa jau mums ir iemācījusi kumeliņu, juku, rudās lapsiņas un vedriņš burkšu 4 dejas. Un kura tad no šīm 4 ir vismīļākā? Man rudā lapsa. Man arī rudā lapsa, jo tur ir bez puišiem. Tur tikai meitenes dejo. Pēc aizvadītajām skatēm, pateicoties kolektīvu vadītāju un dalībnieku ieguldītajām pūlēm, ceļazīmi uz Rīgu ieguva 560 jēkabpilieši, kas aktīvi darbojas 3 instrumentālās mūzikas kolektīvos, 7 koros, 8 tautas deju kolektīvos un vizuālās un lietiškās mākslas kolektīvā, kā arī vokālajā ansamblī. Es domāju, tas jau vien parāda šo labo kvalitāti mūsu. Mēs arī pašvaldība šogad ir daudz ieguldījusi arī bērnos tērpos un pārējā. Un, protams, mēs esam priecīgi par to, ka pašvaldība mūs tā atbalsta. Un, protams, arī jāsaka liels prieks, ka par vadītājiem, kuri ir profesionāli sava darba darītāji, un izveidoši šādus labus kolektīvus. Kā vienmēr saka, cilvēks jeb kadrs izšķir visu. Un tas ir ļoti redzams arī kolektīva kvalitāte, ka tomēr vadītāja kvalitāte arī nosaka šī kolektīva kvalitāte. Pirmā skatas bija tās, kuras dod to sirds trīciešanu tauriņus vēderā, kā būs un vai mūs paņems uz Rīgu. Nu, jāsaka, ka Rīga paņem tik, cik paņem, jo Daugava stadiona ietilpība un Meža parka ietilpība ir tāda, kāda tā ir. Un te nu būtu aicinājums valstī, ņemot vairāk, mums ir tik daudz skaitlīgi. Jauniešu kori, bērnu, deju kolektīvi, būtēju orķestri, folkloras kopas. Varbūt, ka mums vajadzētu lielāku stadionu, lielāku Meža parka esrādi, lai visiem būtu tiešām iespēja piedzīvot šo svētkus arī Rīgā. Maija noslēgumā, lai iepriecinātu savas ģimenes, draugus, paziņas un pilsētas viesus un parādītu citiem 5 gadu laikā paveikto koru, deju kolektīvu un orķestru darbu, Krustpils saliņā ar svinīgu gājienu tika atklāts 11. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku ieskaņas koncerts Burtu burvība Jēkabpilī. Koncertā piedalījās 22 Jēkabpils pilsētas skolu mākslinieciskās pašdarbības kolektīvi, kopumā aptuveni 760 dalībnieki. Tā kā mūsu ikdienas darbs saistās ar mākslinieciskiem kolektīviem skolijā, mums ir prieks redzēt šos rezultātus, kas ir šogad sasniegti, gan skatēs panākumus, un tāpēc mēs šodien šo rezumējam tādā skaistā svētku noskaņā.
nebūtu jēgas mācīties dziesmas, manuprāt, tikai uz tiem lielajiem dziesmu svētkiem. Jebkuram māksliniekam ir jāmuzicē. Un jo vairāk viņš to darīs, jo biežāk viņš to darīs, jo brīvāk viņš jutīsies uz skatos. Manuprāt, pat galvenais nav tās skates. Jā, skate ir nozīmīga, tāpēc, ka ar tajā tu parādi savu varēšanu un žūrija izlemj, vai tu tiksi uz svētkiem. Bet galvenais ir tieši šis te muzicēšanas prieks, šīs dzirkstelīta acīs. Un varbūt nav nozīmes, ka tu kādu tur nepareizi noti kaut kur iedziedi, ja? Bet ja tev būs prieks acīs un prieks sirdī, tad arī klausītāji uzsver šo dziesmu kā tādu lielu prieku un kā lielu pārdzīvojumu. Lielie dziesmu svētki, tā nav tikai Rīga. Patiesībā visu šos gadus, no vieniem dziesmu svētkiem līdz otriem, visa Latvija ir dunējusi deju ritmos un skanējusi koru balzīs un skanējusi pūtēju orķestru maršos. Tā ka tas nav... Varbūt dziesmu svētki ir kāds skaitas punkts viens, bet tūlīt pēc dziesmu svētkiem sākas nākošais ceļš uz nākošajiem dziesmu svētkiem. Un patiesībā ir ļoti svarīgi tiem, kuri šos 5 gadus bērnus, jauniešus ir audzinājuši un sējuši šo zelta sēklu, gan skolotājiem, gan repetitoriem, vecākiem, brāļiem, māsām, vecmāmiņām, visi, kuri atbalstīši un pierunājuši bērns jauniešus arī brīžos, kad nē, es neiešu mēģinājumu, ka ir jāiet, jo būs svētki. Tad šie svētki ir apliecinājums tam, ka tas, šis darbs ir bijis ko vērts. Un darbs nevis tikai kā sūrs darbs ar sviedriem vaigā, bet darbs, kurā ir dvēseli, kurā ir prieks, kurā šī zelta sēka aug un pateicoties šim mūsu sējumam arī atmirdz Rīga. Bet jāsaka, ka pirms šī koncepta runājot ar jauniešiem un ar vadītājiem, te ir daudz lielāka atbildība, jo te skatās savējie. Un tas ir īpaši, tas ir īpaši mirklis. Jēkabpils dziesmu un deju svētku ieskaņas koncerta motīvi tika saistīti ar alfabēta burtu noslēpumiem, un tā moto pats skani līdz skani papildināja 5 koncerta daļas, dodot iespēju skatītājiem ielūkoties A burta auguma, P burta prāta, G gribas spēka, S sirds un D burta dieva istabās. Tā kā Rīgā tā koncepcija ir burtu burvība, ja burdu burvība, ja mēs varam burties un darīties visādi, tad mēs šos burtus, tāpat kā alfabetā no A līdz Z, tāpat tās arī šeit deiņas no A līdz Z vai dziesmiņas no A līdz Z, mēģināsim tādā kā caur tādām latviešu dievības zīmēm, dažādām burtu istabām iznest cauri un parādīt, ko tad mēs ar tiem burtiem varam saburt, un ar burtiem var saburt ļoti daudz ko. Mīsies dejas ar dziesmām, jo tad jau varētu taisīt atsevišķi dziesmu svētkus un atsevišķi tikai deju svētkus. Būs dejotāji, būs dziedātāji, spēlēs arī apvienotais pūtēju orķestrs. Tā kā programma būs plaša. Oh, God.
Šogad dziesmu un deju svētkos Jēkabpili pārstāvēs arī trīs pilsētas orķestri. Jēkabpils otrās vidusskolas pūtēju orķestris Intervāls un Valsts ģimnāzijas pūtēju orķestris Vitamīns. Savukārt Jēkabpils mūzikas skolas kameroorķestris ar izciliem panākumiem guvis iespēju piedalīties bērnu simfonisko orķestru un kameroorķestru koncertā Lielajā Gildē. Jēkabpils koru, deju kolektīvu un orķestru vadītāji arī paši kādreiz ir piedalījušies gan skolu jaunatnes, gan pieaugušo dziesmu un deju svētkos. Viņi atzīst, ka nekad nespēs aizmirst prieka un laimes asaras, kā arī plašuma sajūtu sirdī, ko lielkoncertu laikā radīja gandarījums un lepnums par sevi, saviem vienaudžiem un visu dziedātāju un dejotāju ieguldīto darbu. Ir īpašam, ka es biju gan dalībnieks. Savā bērnu vecumā spēlējis gan orķestrī, gan dziedājis koros, bet tam esmu bijis diriģents, arī vadījis kori, arī vedis uz dziesvētkiem. Nu, un tagad man tas gods būt koordinatoram un domāt par visiem bērniem, lai aizvest visu laimīgu uz Rīgu un lai viss būtu kārtībā. Bet jebkurā gadījumā ir ļoti interesanti būt abās pusēs, jo tad tu zini, kādas problēmas ir pašiem nu, dalībniekiem, un tu no organizatora puses vari darīt visu, lai šīs problēmas mazinātu, lai viņas būtu mazākas un lai svētki visiem būtu izdevušies. Laikam šie būs man pirmie dziesmu svētki, kas būšu organizators. Un tikai, jo visas iepriekšējās svētkas, gan pieaugušo, gan bērnu, jau skolēnu svētkas, es esmu bijis dalībnieks ar folkloras kopu, raksti, kuri izauguši, un šiem dalībniekam ir tā īpašā. Organizators daudz redz no praktiskās puses, bet arī šādi ļaudis ir vajadzīgi. Paldies arī visiem līdziniekiem, kuri skaita un rēķina visus milzīgos tūkstošus un sagrupē un saplāno viņu dienas Rīgā, lai būtu labi, lai būtu ne tikai mēģinājumi, bet būtu arī kāds brīvais laiks, kas sajūs svētku garšu. Sajūtas ir vienreizējas, tāpēc pilnīgi gribas aizvest visus, lai viņi kaut vienreiz dzīvē izbauda to milzīgo kopības sajūtu, to latvisko garu un to pašlepnumu un pašapziņu. Gluži tāpat kā minēts Jāņa Aišpura dziesmā, kalniem pāri, citi kalni būs, ar vienu soli pāri tiem. Jēkabpils pilsētas aktīvākie, radošākie un energiskākie bērni un jaunieši ir gatavi ar vienu soli pārkāpt pāri intensīvajiem mēģinājumiem, lai jau 6. līdz 12. jūlijā Mežaparka estrādi un Daugavas stadionu piepildītu ar Jēkabpils pilsētas dejot, dziedāt un spēlēt prieku.